Re, viss ēters ir te! No 1. mārta Mārupes iedzīvotājiem siltuma enerģijas tarifs paaugstināsies par gandrīz 70%. Daļa iedzīvotāji atzīst, ka rēķinus ir grūti apmaksāt jau tagad, tāpēc gaidāmais tarifu kāpums liks dzīvot taupīgāk. Patlaban Mārupē siltumenerģijas gala tarifs ir 75,35 € par megavatstundu. Ja sabiedriskā pakalpojuma regulēšanas komisija apstiprinās pašvaldības uzņēmumu iesniegto jauno tarifu, no marta iedzīvotājiem, kuru mājokļus apsilda centralizētā apkuras sistēma, būs jāmaksā 127,29 € par kilovatstundu. 69% tas ir ļoti daudz. Nē, nu, protams, ka tas nav normāli, jā. Pašvaldības uzņēmums Mārupes komunālie pakalpojumi centralizēto apkuri nodrošina 27 daudzdzīvokļu mājām – Tīrainas, Skultes un Mārupes ciemos. Jā, liels. Un patēriņš arī liels, protams. Tāpēc kā dažādi kātli un nu, tas, ka iekšā mājas tur ir. Nu, ļoti daudz tehniku dažādi. Mēs gaidām par savu māju, kas mēs saņemsim šajā mēnesī. Ko būsim tālāk darīt? Pagaidām 80 € maksājam pagājušu mēnesi, bet mēs nezinām, cik būs par šo mēnesi. Visa nauda aizies, lai apmaksātu dzīvokli, nu, paēst nopirkt. Un par medikamentiem un visu pārējo, diez vai es varēšu atļauties. Diemžēl, kad pata saimē, kad mēģina iznīcināt mūsu visus, Dabas gāzes cenas kāpums atspoguļosies arī pašvaldībā esošo privātmāju iedzīvotāju rēķinos. Lietoju gāzes apkurei un arī no siltā ūdenes nodrošināšanai. Man ir tas saucamais izlīdzinātais maksājums, ja, un es vēl pagaidām īsti tā neesmu aptvēris, ko tad tas galā man maksās, jo, acīm redzot, pēc tā izlīdzinātāja kaut kad nāks kaut kāds pārrēķins, un tad būs ziepes visdrīzāk. Bet šobrīd es esmu samazinājis, protams, patēriņu. Jā, mēs cenšamies tērēt mazāk un pelnīt vairāk, ja tā pavisam prozējiski izsakās. Mūziķa mājās siltumenerģija tiek taupīta telpās, kurās ģimene uzturas retāk, kā arī ūdens sildierītes netiek eksploatētas maksimālā režīmā. Taupīgi jādzīvo, nu, ko es varu, nu, neko jau visgudrāk nepateikšu. Taupīgi, būsim taupīgi, būsim izpalīdzīgi viens otram, ja kāds man ir sētā aizkavējusies tāda malkas čupa, es pusi jau atdevu kaimiņam, lai tik kur ir nost. Mārupes domē atzīst, ka situācija nav viegla. Šobrīd vienīgā cerība ir uz valsti, kas daļu rēķinu kompensēs. Nu, ja nebūtu šīta valsts kompensācija, nu, tā būtu traģiski. Tas būtu tiešām traģiski. Nu, šobrīd es domāju, ka vidējais līmenis varēs izdzīvot no tiem, kam pienākšu šie pabalstiņi, būs jānākušo sociālo dienestu nu, neko darīt. Nu, palīdzēsim, cik varēsim palīdzēt, protams. Mārupes pašvaldības vadītājs sola, ka tie cilvēki, kuriem ir centrālā apkura no 3 novadā esošajām katlumājām, rēķinos būtisku cenu kāpumu nepamanīšot. Inese Supe, Miks Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.